Putnus ievilina cilvēku citā pasaulē, lasa Švāns. Reiz viens vīrs daudz prātojas un gudrējies par mūžību. Viņš nekādi nevarēja saprast, kā gan var mūžīgi dzīvot. Viens pats gads jau ir ļoti garš laiks, domāja cilvēks, un kad cilvēks nodzīvā 60-70 gadu, tad viņš jau savu mūžu ir beidzis un viņam jāmirst. Tā domādams, viņš iegājas mežā. Mežā viņš dzird kādu putniņu dziedam un tikmēr meklē, kamēr arī uzmeklē to koku, kur putniņš nometies dzied. Mazais putniņš ir raips un ļoti skaists un dzied tik brīnišķīgi, kā viņš vēl nekad nebija dzirdējis kādu dziedam. Tā nu viņš labu brīdi klausās ar lielu prieku skaistajā dziesmā un arī brīnās par pašu putniņu. Kādu brīdi dziedājis, putniņš paceļas spārnos un aizlaižas projām. Vīrs no arī iet no meža laukā un grib griezties atpakaļ uz savu māju. Izgājis no meža, viņš gan vēl redz tādus pašus, tā kā kalnus un lejas, bet lauki, koki un ēkas jau ir pavisam citādi. Nekā viņš vairs nevar pazīt. Arī visi cilvēki ir sveši viņam apkārt, ne tie viņu pazīst, ne arī viņš tos. Pēdīgi viņš aiziet pie mācītāja un izstāsta tam visu, ko bija dzirdējis un redzējis. Mācītājs padomāja, tad pameklēja šo to vienā vecā baznīcas grāmatā un redz rakstīts, ka priekš 100 gadiem no tādas un tādas mājas, redz, izgājis tāds un tāds vīrs, iegājis mežā un pazudis. Tātad par to brīdi, kamēr vīrs klausījies putniņu dziedam, bija pagājis 100 gadu. Nu, cilvēks arī sapratis, kāda var būt mūžība.